Re, viss ēters ir te! Šis laiks ir sarežģīts arī lauksaimniekiem. Ģeopolitiskā situācija rada daudz neskaidrību, bet viens gan ir skaidrs – šogad lauksaimniecības produkcijai gaidāms cenu lēciens. Cik liels lauksaimnieki gan nevar pateikt, jo pagaidām nav zināms, cik kulšanas un žāvēšanas laikā maksās degviela un gāze. Produkcijas sadārdzinājums būs pamanāms, jo dažiem komponentiem, piemēram, slāpekļam, mēslojumam, cena ir cēlusies līdz 5 reizēm. Par to plašāk Zanda Ozola Balode. Siltajās dienās viens pēc otra sāk vērties rapša pumpuri. Kopumā 2300 hektāros, ko apsaimnieko Jelgavas novada Zaļinieku pagasta saimniecība Vilciņa, lielākoties iesēts rapsas un ziemas kvieši. Daļa lauku atvēlēta Latvijas zāles sēklām, bet 100 hektāri zirņiem. No tiem šogad iecerēts iegūt 500 tonas zirņu. Ja mums izdosies izaudzēt pārtikas kvalitāti, tad viņa aiziet pārtikā. Ja lobarības kvalitāti, tad lobarībā. Tā ka ļoti svarīgi ir patiešām pareizi strādāt un izmantot visus resursus, lai izaugtu pārtika. Saimniekošanu šogad Vilciņu saimnieks sauc par izaicinošu spēli. Par augstu cenu rudenī iegādājies minerālmēslus. Šajā ziņā viņš ir ieguvējis. To, ka slāpekļa mēslojumam cena augs līdz 5 reizēm un zemnieki vēlāk par tiem maksās vēl vairāk, neviens nevarēja paredzēt. Toties graudus gada beigās viņš pārdeva par ievērojami zemāku cenu, neparedzot, kā arī tā ievērojami celsies. Raksturojot pašreizējo situāciju, lauksaimniecībā no saimnieka bieži izskan vārdi neziņa un nenoteiktība. Tāda nesot piedzīvota kopš neatkarības atgūšanas. Mūsu saimniecība pastāv 30 gadus saimniekojam, un es teiktu, ka nav tāda situācija bijusi, ka tik daudz komponentēs ir bijusi tā neskaidrība un tās cenu svārstības, kādas ir šobrīd. Mēs nevaram plānot propāna gāzes iegādi, kas būs kūšanas laikā, kāda būs degvielas cena tanī brīdī, kad būs kūšana, kad būs visi sējas darbi. Vilciņu saimniece, zemnieku saimas pārstāve Maira Dzelskalēja Burmistre situāciju lauksaimniecībā Latvijā pārzina gana detalizēti. Viņa saka, ražas prognozes pašlaik ir labas. Ja salīdzina ar iepriekšējiem gadiem, tad zemnieki par kaut kādiem līdz 20% šo mēslojumu deva šogad būs samazinājuši dēļ lielajām izmaksām un dēļ tā, ka varbūt nevarēja nopirkt kaut kādā brīdī mēslojumu. Bet tas varētu rezultāties uz mazliet mazāku ražu un mazliet zemāku graudu kvalitāti, bet kopumā, ja vien laika apstākļi būs labi, varbūt mēs pat vispār nejutīsim kaut kādu ietekmi. Viņa norāda, Latvijā izaudzējam vairāk pārtikas nekā patērējam. Tās mums nepietrūks. Jautājums par cenu. Pašlaik neviens vairs netic brīnumiem, ka kaut kas varētu kļūt lētāks. Zanda Ozola Balode, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.